Radio Boom FM un Kristians Rozenvalds piedāvā raidījumu ciklu Vīzija. Ir pagājis vēl viena nedēļa. Mēs šeit studijā turpinām izzināt dažādu Latvijas valsts institūciju un varbūt arī kādreiz privātu, bet pagaidām tikai valsts institūciju mērķus un vīzijas. Šodien mēs runāsim par Latvijas turismu. Tā, manuprāt, ir nozare, līdzīgi kā varētu būt izglītība, vēl dažas, par kurām katram no mums ir savs viedoklis, jo katrs no mums esam kaut kur braukuši, kādreiz vismaz noteikti, kaut vai nedaudz jeb netālu. Visi mēs esam it kā ļoti kompetenti par šo nozares priest, bet tāpat laikā mums ir valsts institūcija, Latvijas turisma attīstības valsts aģentūra, kur ir atbildīga par to, lai veidot Latvijā turismu politiku, lai mudinātu cilvēku uz šiem braukt, lai mudinātu nozari strukturēties, būt gatavākai, lai mudinātu cilvēkus būt atvērtākiem. Par visiem šiem mērķiem mēs šodien parunāsim ar šīs aģentūras direktoru Armands Lokenbergu, kurš šo aģentūru vadīja jau vairākus gadus. Viņu vairs nevar saukt par jauno direktoru, bet es domāju, mērķus un vīzijas mēs no viņu varam prasīt vēl jau vairāk. Varbūt tas arī būt kā pirmais jautājums, tad ir kaut kas pamainījies. Pagājušajā nedēļā bija arī tevis teiktais par to, ka mums jāpārdomā, ko tagad darīt ar krievu turistiem, jo līdz šī varbūt mums bija mērķis viņus noturēt, un varbūt viens no mērķiem bija šie krievi turisti. Kas ir mainījies pēc Krimas aneksijas, vai ir mainījies, ko tagad darīsim? Protams, kad šādi nozīmīgi notikumi, kā Krimas aneksija, liek pārdomāt daudzas lietas, un zināmā mērā mēs droši vien arī varam teikt, ka arī turisma nozare ir varbūt tādā stāvoklī pirms tam un arī pēc tam. Tanī pašā laikā, ja mēs tā racionāli skatāmies un racionāli domājam, mēs šobrīd savos plānos, savās aktivitātēs neko mainījuši neesam. Mēs turpinām strādāt arī Krievijas tirgus virzienā, piesaistot Krievijas turistus. Jo pirmkārt jau jāsaprot to, ka diez vai arī tie, kas līdz šim ir braukuši uz Latviju, ir braukuši varbūt ar tādiem mērķiem kā uz Krimu. Pēdējā laikā daži neatpazīstamas armijas cilvēki. Tie noteikti ir bijuši inteliģenti cilvēki, tie ir bijuši cilvēki, kuri ir vairāk mēģinājuši iepazīt Latviju, ir iemīlējuši to, un ņemot vērā Krievijas lielo turismu potenciālu, ir pietiekoši daudzi miljoni tādu cilvēku, kurus mēs joprojām gribam redzēt Latvijā un gribam piedāvāt viņiem šo iespēju iepazīt Latviju klātienē. Ja tad vēlreiz es precizēšu, no tevis teiktā es drusku pat sapratu, ka varētu būt pat pieņēmums, ka mēs viņus negribam redzēt. Tāds nav. Tāda pieņēmuma nav, jo, ja mēs skatāmies uz ekonomiku, ja mēs skatāmies uz to darbības lauku, kurš ir mūsu pārziņā un mūsu kompetencē, mums ir jādomā, kā veicināt ekonomiku, kā attīstīt ekonomiku, kā padarīt turisma nozari par aizvien nozīmīgāko ekonomikas nozari. Un šādā izpratnē mums ir jāskatās, kur mēs šos turistus varam iegūt. Un Krievija joprojām ir viens no tirgiem, kur mums ir interese un kur mums zināmā mērā varbūt pat ir pienākums strādāt. Bet kontekstā ar Krieviju jau ir vēl viens. Ja mēs tagad faktiski to pirmo sarunas bloku virzam tikai uz Krieviju, varbūt arī Krimu, bet Krievijā jau notika ne tikai Krimas aneksija. Pirms tam ir notikusi arī Soči, kas arī, manuprāt, nedaudz ir pamainījuši to laukumu Krievijā. Cik es saprotu, viņiem ir uzbūvēta milzīga infrastruktūra. Es domāju, ka tur būs kaut kāds varas resurs, kas tiks iedarbināts, ka tos cilvēkus vispirms vajag nopludināt uz Sočiem, tikai pēc tam gan arī ļaut viņiem tērēt naudu tur Spānijā, un tā skaitā Latvijā, ja tā nav. Nē, protams, kad Krievijas tirgus ir uzskatāms kā relatīvi riskants tirgus. Jebkurā uzņēmēja darbības veidā, tas droši vien, jebkurš uzņēmējs to arī salīdzinājumā pateiks, ka tas ir relatīvi riskants tirgus. Un, protams, kad mums ir jārēķinās arī ar šiem te riskiem, bet es gribētu teikt, ka tie rezultāti, kas ir bijuši pēdējos gados, pret varbūt arī to investīciju vai ieguldījumu, ko mēs veicam šī tirgu, ir bijuši ārkārtīgi efektīvi un veiksmīgi. Un tas jau nenozīmē, ka mēs šīs aktivitātes veicam uz kādu citu tirgu rēķinu. Mūsu prioritāro tirgu portfels ir sabalansēts. Protams, jāņem vērā to, ka tāds tirgus kā Krievija no turisma nozares viedokļa ir saistoši jebkuram turisma galamērķim, arī Vācijai.
arī Spānijai, arī Turcijai, visi šie tirgi lielā mērā ir nu, pēdējos 10 vai 15 gados attīstījušies uz šīta tirgus rēķina. Tāpēc nu, mēs viņu nevaram nu, ignorēt, ja tā var teikt. Bet ja mēs tad pastāmies tādu vīziju, atgriežoties pie raidījuma nosaukuma, es vakarien runāju ar vienu kolēģi Spānijā, kura ir norūpējusies par to, ka tur varētu būt tieši kontekstā gan ar to pašu Krīmu, jo Krieviem tagad tā Krīma ir nu, jāizmanto, līdzīgi kā Sočiem, ka viņi varētu neaizbraukt līdz Tenerifē, viņi varētu neaizbraukt līdz Turcijai, viņi varētu neaizbraukt, nu, tas, ko tikko te teica par Spāniju, Vāciju, ka viņi tur varētu neaizbraukt. Varbūt, ka Latvija pat varētu būt ieguvējis no tā, ka mēs tomēr esam tuvāk un varbūt, kad esam negluži tās tālās ārzemes viņu izpratē. Nu tieši tas arī ir viens no šiem elementiem, jā, kad visticamāk iespējams, ka tā, kā tas bija, jā, un piemēram tādos segmentos, kā darījuma turismas šobrīd ir jūtami nu, signāli, jā, kad nu, šis te konferenču vai kolektīvu pasākumu virziens nu, ir uzstādījums braukt patiešām uz šiem te Sočiem un ir objektīvi redzams, kad arī nu, šāda veida pakalpojuma pieprasījums no Krievijas puses ir krities. Tas, kas visticamāk var notikt, un to mēs nezinām, kā tas veidosies, ir drīzāk tas, ka šis tirgus nu, savā struktūrā var nu, mainīties. Jā, var parādīties kādi jauni ceļotāji, kuri varbūt patiešām neaizbrauks līdz šai Turcijai vai Spānijai, bet izvēlēsies atbraukt pie mums. Ir jāsaprot to, ka tas, kas jau ir noticis, ir arī šīta rubļa pirktspēja kritusies un pret Eiropas valūtām. Jā, tā kā es domāju, ka tās izmaiņas struktūrā varētu notikt, kādas viņas būs. Nu, šobrīd varbūt nu, var prognozēt, bet es domāju, ka līdz gada beigām mēs to jau arī sajūtīsim un sapratīsim. Saprat. Paldies par Krievijas rezumējumu. Atgriezīsimies pēc minūtes pēc pie pārējiem jautājumiem. Raidījumu cikls Vīzija. Otradienās 10. Radio Boom FM, 18. Re TV. Pirmajā daļā mēs parunājām par aktuālo, par Krimas krīzi, par Soču ietekmi uz Latvijas turismu nozari. Faktiski norezumējām, ka būs ietekme, norezumējām arī par to, ka nu, tā jau no vienīgā valsts, tomēr mums ir arī citi plāni. Varbūt tagad nedaudz vairāk par to, kas ir tā Latvijas turismu nozares vīzija, kas ir tas pakalpojums, ko mēs Latviju varam piedāvāt tiem ārzemniekiem, uz ko mēs tiecamies, kā mēs uz to ejam. Baigi plašais jautājums. Es domāju, ja mēs sākam ar to, nu, kas tad varbūt ir nu, tāds stratēģiskais skatījums, ko mēs varam piedāvāt, tad nu, tādā emocionālā kontekstā mēs varam piedāvāt ļoti nu, tādu bagātu daudzveidību. Nu, emociju daudzveidību. Jo faktiski šeit ir runa par tradicionāliem nu, turismu galamērķu piedāvājumiem, kas ir kultūra, vēsture, daba, un šis resurs mums ir pietiekoši interesants. Un nevelti pēdējos nu, gados vai pēdējā laikā mēs redzam, ka ļoti daudz prominenti turisma mēdī, kā National Geographic Traveler, nu, arī faktiski pēdējās ziņas, ir par to, ka Latvija priekš daudziem turistiem ir tāds kā nu, atklājuma valsts, kur patiešām var ieraudzīt daudz dažādas vēsturiskos slāņus, arhitektūras daudzveidību, bagātu kultūras dzīvi, neskārtu dabu, interesantu dabu, zaļu valsti. Un tas varbūt ir tas virziens, ko mēs arī saredzam, kad ir pietiekoši daudz segmentu vai nišu produktu, kurus mēs varam veidot, un tie patiešām ir tie turisti, kas zināmā mērā nu, arī ir tādi, kas paši atrod šādus galamērķus un paši novērtē šīs interesantās lietas. Nu, tanī pašā laikā, ja mēs runājam tādā no turismu produktu klasikā, tad, protams, ka mums ir ļoti interesants un pievilcīgs turismu produkts Rīga, nu, kas arī izceļās Baltijas kontekstā, un es domāju, ka šeit arī Rīga ir perspektīvas izcelties arī tādā Baltijas jūras reģiona kontekstā, it sevišķi, ja mēs redzam arī šo te attīstību, kas ir ar lidostu, arī ar Baltiku, un šeit ir tās iespējas attīstīties gan tādā biznesa turisma, vai darījuma turisma centrā pasākumu, kultūras pasākumu, sporta pasākumu attīstība. Šīs visas lietas ir tās, kā mēs varam skatīties uz Rīgas turismu produktu. Un šī kombinācija, manuprāt, ir ļoti konkurētspējīga un ļoti spēcīga un ļoti arī attīstāma. Un ja mēs skatāmies par šīm te turisma, ja tā var teikt, attīstības virzieniem turpmākajiem laika periodam līdz 2000
20. Gadam, tad faktiski šis te darījuma turisms un pasākuma turisms, kā arī veselības turisms, nu, tai skaitā, nedomājot tikai par spā pakalpojumiem, bet domājot arī par rehabilitāciju, domājot par medicīnas turismu, nu, varbūt tādā vieglajā segmenta pusē, mums ir šīs iespējas attīstīt šos te produktus, un tie arī būtu tie, kas būtu prioritāri attīstāmi nākamajā periodā. Un, protams, ka tas, kas attiecās uz kultūru, vēsturi, dabu, šie visi arī ir produkti, kuri ir attīstāmi jau visas Latvijas teritorijā. Es tagad uzdošu tos mazos precizējušos jautājumus. Arī tā skatā tāpēc, ka mūsu raidījumu redz reģionāla televīzija. Es ceru, ka vairāk skatītāji ir laukos nekā Rīgā, jo tomēr nosaukums reģionāla televīzija. Tad vēlreiz, tā konfrontācija, tā taktika būtu tāda, ka mēs attīstam Rīgu kā magnētu, Rīgu kā brendu, ko, cik es saprotu, arī tos dažos pētījumus, kas ir bijuši, ka Rīgu pazīst labāk nekā vārdu Latvija. Bet tad, kad viņš ir iebraucis Rīgā un faktiski par Rīgas piesaistīšanu, pat zinām mērā vairāk pat atbild pat Rīgas doma un cik es sabotu, tur jums ir laba sadarbība starp attīstības valsts aģentūru un Rīgas turismu attīstības biroju. Liv Rīgiem, to Jā. Visu. Tad uzdevums ir Rīga piesaista publiku, savukārt Latvijas valsts institūcijas tad mēģina pagarināt to uzturēšanās dienu Rīgā. Nu, ja jau esat šeit, aizvedot uz Siguldu, Rundāli, kaut kā tā? Jā, tas faktiski ir tāds, nu, nevarētu teikt vienkāršots skaidrojums, bet principā tas tā ir, jo mēs, nu, teiksim, tādā nacionālā līmenī Rīgas produktu traktējam kā Rīga plus, kas nozīmē to, ka Rīgas izpratnē mūsu mērķis ir papakarināt uzturēšanās ilgumu pa vienu dienu. Arī Jūrmala ir pie Rīga plus. Piedāvājot, jā, faktiski piedāvājot šo te pagarinājumu Sigulda, Rundāle, Jelgava, Jūrmala, nu, Tērvete, jā, dažādos šajos virzienos paplašinot faktiski šo te Rīgas turismu produktu piedāvājumu. Protams, nu, tādā tiešā veidā mēs nevaram runāt par to, ka tas, kurš ir atbraucis uz Rīgu, uz operu vai baudīt kultūru, ka viņš potenciāli arī nu, konvertētos par dabas turismu cienītāju un nākamreiz viņš vēlētos braukt, nu, izbaudīt Kurzemes Jūrmalu. Zināma saikne, protams, šeit ir, bet tajā pašā laikā ir jāstrādā arī atsevišķi paralēli uz šīm te dabas turisma cienītājiem, kuriem, nu, visticamāk, Rīga būs tikai ierašanās punkts un sākums un beigas braucienā. Vienmēr būs turisti, kas atbrauks tikai pamakšķirēt, pavērot putnus, uzspēlēt golfu no Zviedrijas, nezinu, vienkārši atbraukt pie meitenēm un slubiem. Tā, bet vēlreiz tas galvenā taciņa, nu, angliski tūkojot mainstreams ir kas, tad ir tie Rīgas apmeklētāji, kuri paliek nedaudz ilgāk šeit. Jā. Jā, tas ir tas, kur mēs varam uzbūvēt šo mainstreamu. Jā, tas ir tas klasiskais turisma produkts. Un šīs te pārējās lietas, ko es minēju, tie ir nišu turisma produkti, kuri ir jātīst, un tie vairāk būs, nu, ja tā var teikt, nu, ārpus Rīgas piedāvājumā. Kur ir tie redzamākie nišu turisma produkti? Kur man būtu jāpieslēdzās? Es domāju, ka viens, kas ļoti labi attīstās, ir dabas turisms. Tas arī ir piekrastes vai pie jūras. Nu, baudīšana. Es domāju, ka daugošs slānis ir arī šis te kultūras turismas, kur mēs, nu, piemēram, Vācijas virzienā varam piedāvāt ļoti interesantus produktus. Vīzija. Raidījumu cikls Vīzija radio portālā BumFM, BumFM YouTube kanālā un Re TV. Jā, viena daļa ir jautājumi par to, kā un kur mēs varam iet, otra varbūt ir tāda taktiskāka, kas ir tas, ko mums pašiem sevi jāpamaina, lai to sasniegtu. Jo turisma nozare tomēr, nu, manuprāt, nedaudz prasa arī izmainīt mūsu mentalitāti un attieksmi pret šo produktu un attieksmi pret šo pakalpojumu. Jo no vienas puses mēs esam ļoti priecīgi uzzināt, ka Latviju kāds ir apmeklējis, bet tajā brīdī, kad man kāds jautā, vai tu negribi drusku pie savas mājas tur kaut ko pamainīt un te tev garām brauks uz tavu pludmali, vairāk turistu, gan es saku tekstu, ziniet, nē, būtu baigi labi, ja viņi kaut kur citur, tur pat otru taciņu iet, nevis gar manu māju. Ja. Kā ir plānots izmainīt to cilvēku attieksmi? Ir kaut kā mēs pie tā strādājam? Nu jā, mērķos noteicam. Nu, jāatzīst, ka tā mentalitāte ir tāda, zināmā mērā varbūt nepārāk labvēlīga, nu, turismu nozarei tādā, nu, varbūt komercializētā un tādā, nu, plašākā viesmīlības izpratnē. Taisnība tev ir, ka attieksmi tomēr vienmēr var mainīt, un es domāju, ka tā attieksme arī mainās.
Tie galvenie veidi, kā viņi var mainīt, protams, ir, nu, ja tā var teikt, veicinot vietējo turismu, nu, veicinot izpratni par turismu, nu, produkta, nu, arī kaut kādu ekonomisko pienesumu, jā, jo pašam daudz ceļojot un pašam, teiksim, satiekot un runājot ar uzņēmējiem, es varu apgalvot, ka pēdējos gados, nu, daudzās pašvaldībās tā attieksme pret turismu tomēr ir mainījusies, jo cilvēki tomēr ir sajutuši, ka no tīristiem ir, nu, ne tikai, nu, šī te kaut kāda intimitātes zaudēšana, ja, bet ir arī tomēr reāls ekonomisks pienesums un iespējas arī pelnīt un iespējas organizēt šo lietu kā biznesu. Tātad, nu, tā varbūt ir tāda racionālā puse, nu, kur cilvēks tomēr caur šo te ekonomisko, nu, teiksim, ieguvumu redz, nu, ka tā tomēr ir arī viņam iespēja, ne tikai drauc. Un, protams, jau vairāk turistu brauc, jo, nu, vairāk tu varbūt arī saproti, nu, tā biznesa specifiku. Otrs mērķis, ko es redzētu, un tagad gribētu no tevis apstiprinājumu, ka kā varētu pamainīt latviešu tādu kautrīgu attieksmi pret to, kas mums ir blakus. Ja mēs tikko te pirms tam studijā runājām, ka mums ir faktiski redzamākais labais piemērs ir Rotko muzejs, kad tātad nu, uz vienu it kā nu, piederību vienam konkrētam cilvēkam pasaules līmeņa, mēs esam radījuši muzeju, cik es sapratu, kurš ir kļuvis par galamērķi daudziem cilvēkiem, kuri brauc tikai uz Daugavpili un šajā gadījumā pa ceļam apmeklē Rīgu. Ja. Bet mums taču vēl ir daudz cilvēku, kas te ir bijuši. Mēs tikko te pieminējām Vāgneru un dažādi filozofi, dzejnieki, gan no Krievijas puses, gan no Vācijas puses, bet nu, mums kaut kā nav tā sajūta, ka mēs viņus, protam, tā, ka mēs, protam, palepoties par to, ka reku mēs te esam un tu to nosauc par marketingu. Nu jā, tā varbūt ir tāda, nu, zināms, varbūt kautrīgums, nosauksim to tā, nu, neizmantot šos te stereotipus eksistējošos, kur, nu, neapšaubāmi, nu, teiksim, pazīstamas personības zināmā mērā arī ir šis te zināms elements, ko mēs varam izmantot, un tad, protams, varbūt ir kautrīgums to asociēt ar sevīm, tad varbūt ir kādreiz, no tādā labā marketinga izpratnē kaut kas bišķīt jāpiemelo vai kaut kas bišķīt jāuzpūš vai kaut kas bišķīt, nu, tā kā jāuztais tāds, nu, patīkams stāsts un bieži vien varbūt tādā kultūras turisma izpratnē mēs nevaram, nu, teiksim, atļauties melot, bet piesaistot cilvēkus mēs tomēr varam atļauties lietas varbūt izpušķot un, nu, tāds klasiskais stāsts ir par šo te pašu Ziemassvētku eglītes dekorēšanas tradīciju, ja? Kā marketinga elements, manuprāt, ļoti veiksmīgs, nu, bet tādā ziņā, ka tas rosina interesi, ja, bet, nu, te varbūt līdz galam nesanāca tā otra stāsta daļa, kā to praktiski iedzīvināt un kā to praktiski faktoloģiski, nu, teiksim, izveidot par turismu produktu. Tāpēc bieži vien varbūt tā, nu, saiknes trūkums starp šo te marketingu un produktu ir tas, kas, nu, varbūt neļauj vienmēr, nu, tā riskēt, izmantot šos te tēlus, nu, un Rotko gadījums droši vien, kad ir pirmais reālais piemērs, kur ar, nu, teiksim, ar pilnu un godīgu apziņu var šo lietu marketingot, jo ir arī reāls produkts. Tad, kad bija savulaik vecās diskusijas par Latvijas turismu tēlu, tad atceros, tur bija nu, piemērs, kad arī Norvēģijas troļus neviens nav dzīves redzējis, bet nes kāpēc viņus tik veiksmīgi var pārdot. Un kā cilvēki brauc skatīt. Jā, bet es pieļauju domu, ka Norvēģijā ir daudz vairāk veidu, kā viņus nu, sajust, jā, un kā viņus varbūt pat arī ieraudzīt. Un es domāju, ka nu, Latvijā nu, tas tuvākais piemērs, ko mēs varētu attīstīt, ir kaut vai, piemēram, Tērvetes dabas parks, kur šos tēlus patiešām varētu aktīvāk marketingot. Un mūsu igauņu kolēģi nu, šogad acīm redzot vērs vaļā Lotes parku, pie Pērnavas, nu, kurš arī ir šāda veida nu, klasisks piemērs, kā izmantot nu, esošus tālus turismu produktu veidošanā. Bet nu, tad mums ir ideja par saviem līdzīgiem Lotes stāstiem? Es domāju, ka tas ir tas nu, solis, kur mēs varam attīstīties, kur mēs varam veidot šos stāstus, bet kā jau es minēju, ir nepieciešams arī pats produkts. Un nu, šajā izpratnē jāatzīst, ka nu, mēs šos te produktus neveidojam, mēs varam marketingot to, kas ir, un, protams, ka mēs varam veidot šo te vīziju, kā šīm te lietām attīstīties, jo tas riskantākais, ka šīs dienas marketingā var būt apsolīt vairāk, nekā mēs spējam piedāvāt, un tad, protams, tas sliktais vārds nu, atgriezīsies ar nu, lielām problēmām. Vai es rezumējot varu pārfrāzēt tā, ka
tevis vadīta aģentūra, nu, redzot arī to kapacitāti, ko viņi ir uzņēmusies, viņi varētu palīdzēt man to produktu pēc tam pārdot, kad ir tā valsts līmenī, tas turisms jau ir pacelts daudz augstāk nekā bija līdz šim, bet tagad gan izvien mums būtu jāuzsauc visiem Latvijas iedzīvotājiem, palīdzēt mums radīt to produktu, ja produktus, kā tas ir Lotus gadījumā un citus, kurus mēs varētu kaut kā veidā vienojoši saprast, kā mūsu vienojošos turismu produktus un tad ar savukārt valsts un citām iespējām viņus pārdot aktīvāk. Faktiski jā, mēs esam no vienas puses nu, vairāk tāds kā šis te pārdošanas un marketinga kanāls, no otras puses, protams, mēs arī iezīmējam tos attīstības virzienus, kuros nu, šie produkti būtu attīstām un veidojami. Raidījumu cikls Vīzija. Otradienās, 10. Radio Boom FM, 18. Re TV.